So, before we begin, Pirms mēs sākam, Proverbs 26, verse 2. Salmana pamācības 26, 2. pants. The curse doesn't come without a cause. Lāsts nenāk tāpatās, tam ir iemesls. Diabetes is a curse. Diabēts ir kā lāsts. And it can't be changed unless you address the cause. Un to nevar izmainīt, ja vien mēs neķeramies klāt iemeslam. So what causes diabetes? Kas izraisa diabētu? And that's what I want to study. To mēs vēlamies šodien pārrunāt. So, number one killer is heart and blood vessel disease. Tad pirmais iemesls, kādēļ cilvēki nomirst, ir sirds un asinsvadu saslimšanas. Number two killer is cancer. Un otrais iemesls ir vēzis. Okay. Now, in Latvia too. It says in America, but in Latvia also. Arī Latvijā. Okay. Now, pollution, Piesārņojums, especially in China, īpaši Ķīnā, it kills a whole lot of people. nogalina ļoti daudz cilvēku Lung cancer. plaušu vēža dēļ. The number one cause of cancer death is lung cancer. Plaušu vēzis ir pirmais galvenais iemesls, kādēļ Jā. cilvēki nomirst Ķīnā. What's the number one cause of lung cancer? Kas ir plaušu vēža izraisītājs? It's not pollution. Tas nav piesārņojums. Smoking? Smoking. Smēķēšana, jā. It's smoking. Tā ir smēķēšana. In US, it killed 500,000 people last year. ASV tas ir nogalinājis 500 000 cilvēku pagājušā gadā. Yeah. Now, lung cancer, Plaušu vēzis, that's the effect. tas ir efekts. What's the cause? Kas ir izraisītājs? Smoking. Smēķēšana. What's the answer for the problem? Kāda ir atbilde problēmai? That's simple. Come on, that's simple. Atmest Stop smēķēšanu. smoking. Pavisam vienkārši. Now, people don't want to do that. Cilvēki nevēlas to They're darīt. looking for something we call the quick fix. Viņi skatās un meklē kaut ko tādu, ko mēs saucam par ātro atrisinājumu. It fixes your problem Tas atrisina jūsu problēmu very quickly, ļoti ātri, and you don't have to un change. jums nav jāmainās. Have a pill. Lūdzu, tabletīte. It doesn't work. Bet tā tas The nedarbojas. quick fix doesn't work. Šī ātrā ārstēšana nedarbojas. The sure fix Bet drošā ārstēšana is a slow fix. ir lēna. Now, you be the scientist this time. Jūs šoreiz būsiet zinātnieki. That's a picture of me. Tā ir mana bilde. Yeah, I'm drunk. They're laying in Es the tur esmu ground. piedzēries guļu zālē. Now, I got a hangover. Man ir paģiras. I go down to the store. Es dodos uz veikalu I buy a hangover pill. un nopērku paģiru zāles. Doesn't work. Vai tās darbojas? So I go down and see my friend on the corner. Nedarbojas. Tāpēc es dodos pie sava drauga Blueberries, un paprasu viņam kādu applesauce. recepti, kur ir This rakstīts is melenes, the ābols sula. anti-hangover cure. Šis ir pret paģiru padzēriens. Mint, vanilla, Tur piparmētlis, vaniļa, vibrations, un tad meditācija. Now you be the scientist. Tagad jūs būsiet zinātnieki. The effect is the hangover. Efekts ir paģiras. What's the cause? Kas ir izraisītājs? Alcohol drinking. Alkohols, tieši Now tā. what's the answer? Un kāda ir atbilde? Atmest alkoholu. Beigt dzert. Cause and effect scientist. Tad Effect is diabetes. efekts, jeb rezultāts ir diabēts. What's the answer? Kas ir atbilde? You got to know the cause. Jums jāzina izraisītājs. And in this room right now, Un šajā telpā šobrīd out of 60 people, no 60 cilvēkiem 20 will be diabetic 20 cilvēkiem būs diabēts. sooner or later. Agrāk vai vēlāk. And today, right now, Un šobrīd, almost half are pre-diabetic. gandrīz puse no mums mēs esam stadijā, kas ir tieši pirms diabēta. Now we're ready to begin. Diabetes. Diabēts. Here in Latvia, I think you use millimole per deciliter, right? Šeit Latvijā mums mērvienība ir milimoli. You're on UK, right? You're on that scale, right? Mēs esam Eiropas, jā. Now the problem is the numbers. We use milligrams per deciliter. We use a different number. Mēs izmantojam citu ciparu, jo mums ir miligrami uz decilitru. I'm going to use US scale. Es izmantošu ASV to But the rādītāju principle skalu. is the same. Bet princips ir tas pats. If your number, Ja jūsu cipars, jūsu the most skaitlis, common test, the most common, vienkāršākais tests. they take your finger, Viņi paņem jūsu pirkstiņu, stick a pin in it. iedur tajā adatiņu, Good. Take a spin. Now, it's fasting.
This is no breakfast, Tas ir fasting. tukšā dušā, jūs neko neesat ēduši. Put a pin in your finger, Viņi ieliek adatiņu uz pirkstā put blood on a strip, un uz paraudziņu uzliek asinis. plug it into the glucometer, Ieliek tajā mērītājā, glikometrā, and it measures the concentration of sugar in your blood. un tas izmēra cukura koncentrāciju asinīs. Now, so you go to the test. Jūs izdarāt šo If pārbaudi, it's under 100, un ja tā ir zem 100, again, your Latvian numbers are different. jūsu Latvijā cipari būtu nedaudz Same citādāk. principle. Bet princips tas If pats. it's under 100, Ja tas ir zem 100, you're okay. viss kārtībā. If it's over 125, Ja tas ir virs 125, you're diabetic. jums būs diabēts. If it's in between, Ja tas ir in the 20? if it's in between, Ja tas ir starp to, sorry, then pre-diabetic. tad jūs esat pirms diabēta stadijā. You're on your way toward Jūs diabetes. esat ceļā uz diabētu. So now, this is, I took a very scientific website. Šī ir tāda ļoti zinātniska mājaslapa It's how to treat diabetes. par to, kā ārstēt diabētu. And I'll tell you what it says. Un tas, kas tur rakstīts, There's no cure. ir šis, ka nav ārstēšana diabētam. You've got it, Jums tas ir? you'll die with it. Jūs no tā ar So to nomirsiet. what do they tell you to do? Un ko viņi saka, ko jūs varat darīt? That's it. Ēst Here, tabletes. take a pill. Lūdzu, tabletīte. And you take the pill, how long? Un jūs cik ilgi dzerat tās tabletes? Until you die. Līdz brīdim, kad jūs nomirsiet. That is insanity. Tas ir neprāts. Diabetes is the easiest lifestyle disease to reverse, the easiest one. Diabēts ir visvienkāršākā dzīvesveida slimība, kuru novērst. I heard a doctor said, if I had one, I'd want diabetes. Un kāds ārsts reiz teica, ja man būtu kāda slimība, es gribētu diabētu. So now, he gives you a pill. Viņš jums dod The tableti. number one pill Galvenā tablete, is called metformin. viņu sauc metformīns zāles diabētam. Metformin. So you take one Jūs paņemat vienu every day of your life. katru dienu. That's oral medication. Tās ir zāles, ko jūs dzerat. Some people are injecting, Daži insulin. cilvēki iešpricē insulīnu, but number one oral medication, metformin. bet pirmās zāles, ko iesaka diabētam, ir metformīns. So now, education, health education. Veselības izglītība. Insulin Kas ir insulīns? is a hormone. Tas ir hormons. The insulin is made by the, no, let's keep it simple. Insulin's a hormone. Insulīns ir hormons. The insulin takes the sugar out of the blood Insulīns paņem cukuru no asinīm and puts it in the cell. un ieliek to That's all šūnā. it does. Tas ir tas, kas It's a notiek. hormone. Tas ir hormons. It's like a key. Tas ir kā atslēdziņa. It opens the door Atver durtiņas and the glucose goes into the cell. un glikoze nonāk šūnā. It's that simple. Pavisam vienkārši. If you have diabetes, Ja jums ir diabēts, something's not working. kaut kas nedarbojas. Okay. Now, there are three kinds of Ir diabetes. 3 dažādi diabēti. Type 1, Pirmais tips, type 2, otrais tips gestational. un gestācijas. Gestational means that when a woman's pregnant, Gestācijas nozīmē, ka tad, kad sieviete ir stāvoklī, she gets diabetes. viņai ir diabēts. Has the baby, Viņai ir bērniņš no more un diabetes. diabēts vairāk nav. Now, type 1. Pirmā tipa diabēts. Okay, remember, 3 types. Atcerieties 3 tipi. Type 1, Pirmā tipa your pancreas doesn't make insulin, aizkuņa dziedzerī nerodas insulīns. or it doesn't make enough. Vai arī nav pietiekami daudz insulīna. Now, without insulin, Un bez insulīna you're going to be diabetic. jums būs diabēts. But type 1, Pirmā tipa diabēts. there's no cure. Un tam nav ārstēšanas. Type 1, pancreas doesn't make insulin. Pirmais tips aizkuņa dziedzerī nerodas insulīns. Almost everybody has type 2. Gan arī visiem ir otrā tipa diabēts. Not many have type 1. Nedaudziem ir pirmā So, tipa. type 2 Tad otrā tipa diabēts and gestational. un gestācijas. Right? Gestational diabetes. Gestācijas diabēts. Woman's pregnant, Sieviete stāvoklī, diabetic. diabēts. So, what's wrong with that? Kas tur slikts? There are a lot of problems. Tas rada daudz problēmas. Autism. Autismu. Again, I'm making it very simple. Pavisam vienkārši. Autism is a problem associated with thinking. Tad autisms ir problēma, kas rodas domāšanā. You know the word autism, right? Jūs zināt autisms. Yeah. Kas ir autisms. Somebody with autism, if you sit with them at the table, Ja ir kāds, kuram ir autisms, un jūs apsēžaties ar viņu pie viena galda, you're having lunch,
Jūs ēdat pusdienas, after about 10 minutes, pēc kādām 10 minūtēm you know something is wrong with them. jūs pamanāt, ka kaut kas nav labi ar to cilvēku. They have dysfunctional thinking. Viņam ir disfunkcionāla The way they domāšana. interact, Veidā, kā viņš the runā ar things they citiem, say. lietās, ko viņi saka. There's a problem up there, Ir right? kaut kāda problēma tur. Now, 1 in 68 children. Let me take this, make it big. Back in 1970, 1970. gadā 1 in 10,000 were autistic. viens no 10,000 bērniem And bija as ar the autismu slims. years passed by, Un gadiem ejot, now it's tagad many. mūsdienās The rate of autism is increasing. autisma rādītāji ļoti strauji pieaug. What causes autism? Kas izraisa autismu? Type gestational diabetes Gestācijas diabēts. is one factor. Tas ir viens no faktoriem. A lady that has gestational diabetes, Kāda sieviete, kurai ir gestācijas diabēts, the baby she has, bērniņš, kas viņai būs, high risk factor for ļoti autism. augsta iespēja, ka viņam būs autisms. That's why it's a concern. Tādēļ tas ir svarīgi. One more. The Vēl mother, I'm gonna tell you what that says. Es jums vienkārši pastāstīšu, kas tur ir rakstīts. So the mother, Māte, woman's pregnant. sievieti The stāvoklī, blood supply of the mother is going through that baby. Mātes asins plūsma padeve ir arī tam bērniņam. So when the blood sugar in the mother goes up, Tādēļ, ja mātei The blood sugar in the cukurlīmenis baby asinīs goes up. paaugstinās, arī bērniņa And the cukurlīmenis asinīs paaugstinās. pancreas in the baby Un aizkuņa dziedzeris makes bērniņam insulin. ražo insulīnu. It moves, and it will be very simple in a moment. Un tas būs ļoti vienkārši pēc brītiņa, jūs It- sapratīsiet. Moves the glucose into the cells of the baby. Un šis insulīns to glukozi pārnes uz bērniņa šūnām. But this is what the baby's doing. Bet ko dara bērniņš? So what does it do with all that glucose? Un ko viņš dara ar visu šo glikozi? Nothing. Neko. So it's stored as fat. Tādēļ tas uzglabājās kā tauki. And the baby is born Un bērniņš piedzimst too big. pārāk liels. And there are problems with that baby Un tam bērniņam ir for the rest of problēmas its life. visu atlikušo viņa dzīvi. Too big at birth. Pārāk liels. That's gestational diabetes. Tas ir gestācijas diabēts. There are many problems with gestational Ir diabetes. daudz problēmas ar gestācijas diabētu. Yeah. You go to the doctor, Jūs doties pie ārsta, what does he say? ko viņš jums saka? You're pregnant, diabetic, what does he say? Jūs esat stāvoklī, jums ir diabēts, ko viņš saka? It does not work. Tas nedarbojas. Now, there is diabetes. Most people are type 2. Lielākā daļa cilvēku viņiem ir otrā tipa In diabēts. 2013, 2013. gadā 382 million. 382 miljoniem. 2035, no. Is diabetes increasing or decreasing? Vai diabēts pieaug vai samazinās? Pieaug. No. Tas ātri pieaug. And if you have diabetes and you're in here, Ja jums ir diabēts un jūs atrodaties šeit, this is the plan to change your life. šis būs plāns, kas izmainīs jūsu I was dzīvi. doing meetings in New York City, evangelistic meetings. Es Ņujorkā pirms kādu laiku vadīju So- evanģelizācijas sanāksmes. I did the health, Es runāju par and veselību, then I did the sermon. un tad arī par runāju svētrunu. And in the health, I talked about reversing diabetes. Un veselības daļā es runāju par to, kā samazināt And there diabētu. was a man in the tent. Un bija kāds vīrs He tajā jumped up. teltī, viņš piecēlās, pielēca. He says, "You mean to tell me I don't have to have diabetes?" Un viņš teica, tu gribi man pateikt, ka man nav jāslimo ar diabētu? He was from Jamaica. Viņš bija no Jamaikas. I said, "Yeah, you don't have to have it." Es viņam teicu, jā, tev nav It obligāti can be jābūt reversed. diabētam. Tu vari viņu apstādināt. And he didn't believe it. Un viņš tam neticēja. That man was angry. Tas vīrs bija dusmīgs. And I told him, I said, "Listen, Un es viņam teicu, klau, why don't you follow the plan tu vari sekot šim plānam and you come back every night un atgriezies katru vakaru and you šeit tell everybody how it's working?" un pastāsti visiem, kā tas darbojas. And he did. Un viņš to darīja. He followed the plan. Viņš sekoja tam plānam. In 4 Un days, 4 dienu laikā blood glucose had come down. viņam asins cukurlīmenis asnīs In bija 8 days, he stopped his pazeminājies. medication. Viņš pārstāja lietot zāles And pēc things- 8 dienām. And after, I think, 14 days, Un man liekas, pēc 14 he came dienām into the tent. viņš ienāca teltī. He said, "I took my blood sugar this morning." Un viņš teica, es šorīt noņēmu cukuru līmeni asinīs noteicu. He said it was under 100. Un tas ir zem 100. And I said, Un es teicu, "You're not diabetic." tu neesi diabētiķis. And he said, Un viņš teica,
And the people in the tent said, Un cilvēki teltī teica, yeah, slavu Dievam. it can change. Jā, tas var mainīties. But you got to see Bet jums ir jāredz the whole picture. visa kopaina. And that's what I would like to look at. Un tas ir tas, ko es vēlos The apkopot. liver. Man, this liver, it's a kilo, 2 pounds. This little liver. Ir tāda maza akna. It does Viņa ir 600-700 maziņa, things. tā viņa svar aptuveni 1 kilogramu, bet veids 700 darbības. You need your liver. Jums ir vajadzīga akna. I'd like to study 3 things the liver does Es vēlētos jums parādīt 3 lietas, ko dara akna, if you want to understand diabetes. ja jūs vēlaties saprast diabētu. Number 1, this is what the liver does. It makes something called bile. Viņa ražot kaut ko tādu, ko sauc par žulti. So see the picture? Vai jūs redzat The šo green thing? ainu, tā zaļā lietiņa? That green thing is your gallbladder. Tā zaļā lietiņa ir jūsu žults pūslis. The bile is stored in the gallbladder. Un žults ir noglabāta žults pūslī. Now, the gallbladder, when you eat fat, Kad jūs ēdat taukus, and by the way, fat is good. tauki ir labi starp citu. There was fat in that peach this morning. Tajā persikā šorīt bija tauki. Every food has fat in it. Katrā ēdienā ir tauki. And when you eat fat, Un kad jūs ēdat taukus, it's digested in the small intestine. to pārstrādā uz tievo zarnu. But what the gallbladder does is it gives bile to break down the fats. Bet tas, ko dara žults pūslis, tas dod žulti, lai tos taukus tā kā sadalītu. That's one of the things the liver does. Tā ir viena no lietām, ko dara akna. Number 2, it cleans your blood. Otrā lieta ir viņa iztīra jūsu asinis. So we talk about cirrhosis of the liver. Kad mēs runājam par aknas cirozi, People that are heavy drinkers cilvēki, kuri mīl iedzert, often have cirrhotic liver, cirrhosis of the liver. viņiem ir šī ciroze. But people don't know what cirrhosis is. Bet cilvēki nezina, kas tā tāda ir. Okay, in our country, we have many eating disorders. Mūsu valstī mums ir daudz slimības saistītas ar ēdienu. Anorexia, bulimia. Anoreksija, Same bulimija. here, right? Arī Same šeit here. mēs zinām, kas tās tādas ir. Here's the problem. Problēma ir A tāda. woman eats a chicken Sieviete ēd vistu and then vomits it up. un izvemj. And she does that 3 times a day. Un viņa dara to 3 reizes dienā. The problem in the stomach, Problēma vēderā hydrochloric acid. ir sāls skābe. And when you vomit, Un kad jūs vemjat, all that acid goes Visa tās through your sālskābe. esophagus iziet jums cauri and it damages the cell, it damages your esophagus, un bojā barības vadu. scars it. Jeb izveido And rētas scar tajā. tissue does not work like healthy tissue. Un rētaudi nedarbojas tāpat kā veselīgi audi. And that's what cirrhosis of the liver is. What that says is, Un tā ir as šī your aknas liver ciroze. filters these poisons, Un šī akna, viņa tā kā filtrē šīs indes, it scars the cells in the liver. un tad izveidojas rētas aknā. Šūnās ir rētas, aknas šūnās. And sooner or later, Un agrāk vai vēlāk you have liver failure. jums būs aknu mazspēja. So the liver cleans the blood, Un aknas iztīra asinis. along with the kidneys. Arī ar nierēm kopā. But the liver cleans the blood, right? Bet aknas iztīra asinis. And then number 3, Un trešā lieta the liver makes glucose. - aknas izveido glukozi. It stores it, Tā to noglabā, and when you need it, un kad jums tā ir nepieciešama, it gives it to you. tā to izdod, ja iedod jums. So go to the doctor. Jūs dodaties pie ārsta, I have diabetes. man ir diabēts, Take a pill. iedzer zāles. I got this off the website of Metformin, the drug company. Šo es dabūju no kādas mājaslapas, Metformīna This is how Metformin works. uzņēmuma. Lūk, kā darbojas It metformīns. goes to the liver Tas dodas uz aknu and suppresses the function of the liver to make glucose. un nomāca aknas funkciju veidot glikozi. There's nothing wrong with your liver. Jūsu aknai nav nekāda problēma. The problem's not the liver. Problēma nav aknā. That's the problem with the pill. It Šāda ir tīs doesn't tablets address problēma, the cause. jo tā nenovērš izraisītāju. The lady comes to our health center. Pie mums uz veselības Well, centru what do I atnāca kāda do? sieviete un prasīja, ko man darīt. Metformin doesn't work. Metformīns nedarbojas. What do I do? Bet ko man darīt? And this is what we tell her. Un lūk, ko mēs Now, viņai I'm teicām. starting here. Es sākšu šeit. Kidney failure.
Aknu nieru mazspēja. Number one cause of kidney failure, diabetes. Nieru mazspējas lielākais iemesls ir diabēts. If you have diabetes, Ja jums ir diabēts, you'll probably die of a heart attack or stroke, jūs visdrīzāk nomirsiet no sirdstriekas vai infarkta, because most diabetics do. jo lielākā daļa diabēta Number no three. tā nomirst. The number one cause of amputations Treškārt, lielākais iemesls amputācijām is what? ir kas? Diabetes. Diabēts. Number four, Un ceturkārt, people that go blind. cilvēki kļūst akli. Yeah, new cases of, it says working age, people that are going blind in their 40s and their 50s. Tad cilvēki, kas ir aptuveni 40, 50 gadu veci, viņi Number one kļūst akli. cause, diabetes. Diabēta So dēļ. this person's having their leg cut off 6 inches at a time. Tad šim cilvēkam ik pa brītiņam tiek nogrieztas kājas 6 problem, colus. Diabetes. Problēma kādēļ? Tādēļ, ka viņam By the way, diabēts. she's taking the drugs. Starp citu, tas cilvēks dzer zāles. These are people taking the drugs that are Šie ir dying. cilvēki, kuri dzer šīs zāles, bet viņi nomirst. And my purpose is not to say anything about drug companies. Mans mērķis nav kaut ko stāstīt par zāļu kompānijām, But the more pills they sell, bet jo vairāk zāles tabletes viņi pārdod, the more money they make. jo vairāk naudas viņiem ir. If you sell no pills, Ja jūs nepārdodat zāles, nav naudas, nav peļņas. and by the way, this plan does not cost 1 penny. It's Un, free. starp citu, tas plāns, par ko mēs runāsim, tas ir bez maksas. Now, all right, you help me. Tagad jūs man palīdziet. This is from the World Health Organization, Šis attēls nāk no Pasaules veselības organizācijas, nonprofit. bezpeļņas organizācija. And what they're saying is they're warning you strokes, blindness, kidney failure, neuropathy, all the problems with diabetes. Un viņi jūs brīdina par sirdstrieku, aklumu, nieru mazspēju un visām citām problēmām. And they tell you most folks have type 2 diabetes. Un tad viņi saka, ka lielākajai daļai cilvēku ir otrā tipa diabēts. And a list of the problems. Un tur ir problēmu saraksts. And then comes the answers. Un tad nāk atbildes. That is a symbol for what? In health language, that's a symbol for what? Veselības valodā, ko simbolizē šis ābolīts? What are they saying? Yeah. Veselīgs Health, ēdiens. food, nutrition, diet. Uzturs. That's a symbol for what? Un tas, ko simbolizē? Yeah, activity, exercise. That's a symbol. That one is a symbol for what? Aktivitātes. Un ko simbolizē šis? Svara weight control. Weight control. That's it. So now, here's the leading expert in the world, Šis ir pasaulē vadošais eksperts, Neil Barnard. Nils Bernards. I have the book. Man ir šī grāmata. It's that big. Viņa ir tik liela It costs that much. un maksā tik daudz. But you read his book, Bet jūs lasāt viņa grāmatu you take out the research, un izņemat pētījumus, take out the testimonies, izņemat liecības, and then the plan to reverse diabetes. un tad ir plāns, kā apstādināt diabētu. Yes. Šis ir tik liels. Guess what he says? Un lūk, ko viņš saka. Uzminiet, ko viņš saka. Now, type 2 diabetes, cause and effect, you walk out of here knowing how to reverse it. Otrā tipa diabēts, izraisītājs un sekas, jūs iziesiet no šejienes, zinot, kā to apstādināt. This is a pancreas. Šis ir aizkuņu dziedzeris. Everybody's got one. Visiem mums ir aizkuņu The dziedzeris. pancreas makes the insulin. Aizkuņu dziedzeris rada insulīnu. Different cells. Citas šūnas. Yeah, F cells, exocrine cells, beta, dažādas many šūnas. kind of cells. The cell that makes the insulin, the Šūna, beta cell. kurai ir insulīns, kura ražo insulīnu, ir beta šūna. So you eat your lunch, Jūs ēdat pusdienas, the blood sugar begins to go up. asins, cukuru līmenis asinīs paaugstinās. What do you need? Kas jums ir nepieciešams? Insulin. Insulīns. What makes it? Kas to ražo? The pancreas. Aizkuņu The dziedzeris. pancreas senses the blood sugar level is rising. Aizkuņu dziedzeris jūt, ka cukuru līmenis paaugstinās. I'll make some insulin. Man jāveido insulīns. And the insulin goes to all the cells Un insulīns dodas uz visām šūnām, and it puts the key in the door. un tad viņš ieliek atslēdziņu durtiņās, The insulin is a hormone that fits into a receptor on the cell. un insulīns ir tas hormons, kas viņš ieiet tajā šūnas uzņemtuvē, jeb glabātuvē. Like a key and a lock. Kā atslēdziņa, kas atslēdz. And of course, the door is going to open Un, protams, durvis atvērsies, and the glucose goes into the cell. un glikoze dodas uz šūnu. Now, once it's in the cell, Un tiklīdz kā tā ir šūnā,
one part of the cell, daļa no šūnas, mitochondria. Thank you. mitohondrijas. Paldies. Yeah. Mitochondria is the oven. Mitohondrijas ir kā krāsniņa. It burns the glucose for energy. Tā sadedzina glukozi, lai rastos enerģija. But here's the problem. Bet lūk, kāda ir problēma. Another name for type 2 diabetes Vēl kāds nosaukums otrā tipa diabētam is insulin-resistant diabetes. ir insulīna tā kā rezistents. Tas, kas neuzņem insulīnu. Okay. The cell resists the effort of the insulin. Šūna atgrūž insulīna pūles, ja tā var teikt. Isn't that strange? Vai tas nav dīvaini? That's strange. Kādēļ dīvaini? What's the cause? Kāds ir iemesls, izraisītājs? Here's the cause. Lūk, kāds ir iemesls. Now, I'll be the insulin. Es būšu insulīns. Okay. Glucose is going up. You had your lunch. Jūs paēdāt pusdienas, Or this glukozes līmenis morning you paaugstinās. had your porridge. Šorīt jūs ēdāt putru, Ate the peach. persiku, And that food is going into your bloodstream. un tas ēdiens dodas uz Goes jūsu down the asinsriti. esophagus, goes into the stomach. Barības vadā un vēderā. A certain pH balance, Tur ir noteikts pH certain līmenis, temperature, temperatūra, certain liquidity, tur ir noteikts šķidrums, a certain mixing, noteikts sajaukšanās hydrochloric notiek. acid breaking down, enzymes unzipping nutrition, Tur visi enzīmi un visi skābes, and then it's going into your small intestine, un tad tas dodas uz dievo zarnu, and from there into the un bloodstream. no turienes uz asinsriti. We'll study that later. Un par to mēs runāsim vēlāk. And then as the glucose goes up in the Un bloodstream, tad, kad glikoze the paaugstinās pancreas made asinsritē, me. tad aizkuņa dziedzēs radīja mani. I'm insulin. Es esmu insulīns. I'm going to the cell. Es dodos uz šūnu. And the cell says, Un šūna saka, who is it? kas tur ir? I say, Es saku, insulin. insulīns. And the cell says, he brings the gun to the door, Un šūna saka, paņem savu ieroci pie durvīm, slams the door. attais vaļā. Not interested. Neesmu iensēts. Strange. Dīvaini. Now, I'll be the cell. Tagad es būšu šūna. Because there it is, right? Pancreas makes the insulin. Jo re, kur aizkuņa dziedzēs rada And insulīnu. the pancreas is working. Aizkuņa dziedzēs darbojas. Insulin's working. Insulīns darbojas. Everything's working. Viss darbojas. But it's this muscle cell Bet ir šī muskuļa šūna with his gun. ar savu ieroci, Go away. kas saka, ej prom. Now, I'll be the muscle cell. Tagad es būšu tā muskuļa šūna. Blood sugar's going up. Cukuru līmenis paaugstinās. Pancreas just made insulin. Aizkuņa dziedzēs tikko radīja insulīnu. Insulin comes, Insulīns nāk, puts the key in the door, ieliek atslēgu durvīs, knocks at the door. pieklauvē pie durvīm. I say, who is it? Es prasu, kas tur ir. He says, the insulin. Viņš saka, insulīns. Said, you better leave here. Es saku, tu labāk ej prom. And the insulin says, Un insulīns saka, why? kādēļ? Got something good for you. Man priekš tevis ir kaut kas labs. I got some glucose. Man ir glikoze. Why do you want me to leave? Kādēļ gribu, lai es eju prom? And this is the cause of type 2 diabetes. Un lūk, kur būs There is iemesls. a word, lipotoxicity, fat toxicity. Yeah, that's all right. Probably. Forget it. So there is the cell. Go Tad away. ir šūna, kas saka, ej prom. Tell me why. Pasaki man, kāpēc. 2 reasons. Number 1, Divi iemesli. Pirmais, you have fed me and fed me and fed me and fed me tu esi mani and barojis, overfed me. un barojis, un And pārbarojis. I know Un es zinu, my fat cells are stored all the way to the top. ka manas tauku šūnas ir noglabāts līdz pat pašai augšienai. You're going to put it in, Tu to ievietos but you'll never iekšā, use it. bet tu nekad to neizmantosi. I'm as fat as I need to be. Es esmu jau tik resns, cik man ir And jābūt. reason number 2, Un otrais iemesls, you've overfed me tu esi mani pārbarojis, and you've underworked me. un tu neesi ļāvis man strādāt pie Because tā when you finished that lunch, Jo tad, kad jūs pabeidzāt What are you savus going to pusdienas, do? ko jūs darījāt? Ko jūs darīsiet? Iesiet pagulēt. nutrition, Uzturs, exercise, fiziskās aktivitātes and un ideal body weight. ideāls ķermeņa svars. And that's the cause of diabetes. Tas ir, That's why drugs lūk, don't šis work. ir diabēta cēlonis. Tādēļ zāles nedarbojas. Now, some practical application. Tagad kāds praktisks pielietojums. Aerobic exercise. Aerobie vingrinājumi. Cardiovascular exercise.
It's all right. Sirds asinsvadu vingrinājumi. If you want to avoid diabetes, Ja jūs vēlaties izvairīties no diabēta, you've got to have exercise. jums ir jānodarbojas ar sportu. And cardiovascular exercise raises the heart rate and keeps it up. Un šie sirds asinsvadu vingrinājumi, viņi tie paaugstina asins... All right. Okay. All right. Walking, Staigāšana, running, skriešana, bicycling, braukšana ar swimming, velosipēdu, peldēšana, raises the heart rate paaugstina sirds and keeps it up. Darbības ātrumu un diabetic, turpina to turēt vienā līmenī. you need that. Ja jums ir diabēts, jums tas ir nepieciešams, Because it reduces your risk of diabetes jo tas samazina jūsu risku saslimt ar diabētu and it burns fat. un sadedzina taukus. Now, the important part. Svarīgā daļa. You take your lunch today, you have your lunch, first bite. Šodien ir pusdienas, jūs ēdat pusdienas pirmā Once you karota. start chewing, Kad jūs sākat košļāt, and soon the blood sugar is going up. un drīz arī cukuru līmenis asnīs paaugstināsies, 45 minutes after the first bite, un 45 minūtes pēc pirmās karotes the blood sugar is at its highest. cukuru līmenis asnīs ir visaugstākais. What should you be doing when Ko that jums happens? vajadzētu darīt tad, kad tas notiek? Exercise. Yeah, it's very simple. Pavisam So vienkārši. after you finish your lunch, Kad jūs pabeidzat pusdienas, take a walk. jāiet, pastaigāties. You know, not 1,000 kilometers. Ne jau 1000 kilometrus. 10, 15 minutes. Take a walk. 10-15 minūtes pastaigai. Yeah. You re-educate the cell. Jūs izglītojat savu šūnu. I am going to work you. I'm going to exercise you. Es tagad likšu tev strādāt, tev darboties. So you're diabetic? Ja jums ir diabēts, 30 minutes of aerobic exercise every morning. katru rītu 30 minūtes jāpavada vingrinājumos. And after every meal, a 15-minute walk. Un pēc katras ēdienreizes 15 minūšu pastaiga. That's step one. Number Tas ir two, pirmais solis. Otrais the solis. fiber in food slows the release of sugar into the bloodstream. Šķiedvielas organismā, the fiber in food, šķiedvielas ēdienā slows down the release of glucose into the bloodstream. samazina glikozes izdalīšanos asinsritē. Yeah, fiber makes all the difference. Šķiedvielas ir ļoti svarīgas. Where do you find fiber? Kur mēs varam atrast šķiedvielas? Yeah, very simple, right? Ļoti vienkārši. It's found in that. Tās var atrast šeit. Yeah, the fiber on the right, no fiber. Labajā pusē nav vispār necik šķiedvielas. I know you know this. This is so Es zinu, simple. ka jūs to zināt. There's no Tas ir fiber. pavisam vienkārši. Over here, Un otrā pusē full of fiber. tur ir pilns ar šķiedvielām. If you're diabetic, Ja jums ir diabēts, ja jūs esat diabētiķis, you got to eat high fiber food. jums ir jāēd šķiedvielu ēdieni. Tur Jā. ir daudz šķiedvielas. In New York, Ņujorkā the man in the tent, šis vīrietis he tur changed his diet, viņš izmainīja savu uzturu, started exercising, sāka vingrot, Lost some nodarboties ar weight. sportu, zaudēja and he svaru wasn't diabetic. un vairs nebija diabētiķis. Now, one more thing about diabetes. Diabēts. Okay, I just mentioned something about fiber, Es tikko kaut ko sacīju par šķiedvielām, but the problem in a camp meeting like this, bet problēma telts sanāksmē tādā kā šī there's no time to explain the fine points. ir tā, ka mums nav pietiekami daudz laika, lai paskaidrotu mazākās detaļas. There's no time to say, I'm going to say it, Nav laika, lai teiktu, that the best fiber, ka vislabākās šķiedvielas legumes, beans, ir peas, that's the pākšaugi, best fiber. pupiņas. A diabetic should be having some kind of something from the legume family, beans, peas, lentils, every day. Diabētiķim katru dienu būtu jāēd kaut kas no pākšaugiem, vai nu lēcas, pupiņas, zīrņi, The highest fiber foods. kuros ir visvairāk So there's a šķiedvielu. lot of information Ir daudz informācijas, that you can't get in 1 hour, kuru mēs nevaram saņemt 1 stundas laikā, but you can get the theory. bet jūs varat saprast teoriju. So above normal blood sugars linked to dementia. This is a study from the New England Journal of Medicine. Šis ir pētījums no Jaunanglijas žurnāla, medicīnas žurnāla, And all it says, if you have elevated blood sugars
Un tur ir teikts, ja jums ir paaugstināts cukuru līmenis, not diabetic, just pre-diabetic, negluži diabēts, vienkārši pirms diabēta stadija, can cause dementia. tas var izraisīt demenciju. And that's a reason not to have diabetes. Un tas ir labs iemesls, kādēļ jums nevajadzētu, lai jums ir This diabēts. thing has to work. Jo jūsu smadzenēm ir jāstrādā. And now, the bigger picture. Un tagad kopaina. The devil wants to destroy your mind, Sātans vēlas iznīcināt jūsu prātu. so he gives you diabetes. Tādēļ viņš jums dod diabētu. God wants to save your mind, Dievs vēlas izglābt jūsu so he prātu. gives you the plan Tādēļ viņš jums dod plānu, to reverse diabetes. lai apstādinātu Isn't that diabētu. simple? Pavisam vienkārši. Now, I told you my mother had diabetes. Es jums stāstīju, ka manai mātei bija diabēts. And my sister died of diabetes. Mana māsa nomira no Everybody diabēta. in my family had diabetes. Visiem manā ģimenē ir diabēts. And I thought, so I went and got a test. We started doing diabetes seminars. Mēs sākām pasniegt seminārus par diabētu. First one we did was in Moscow, Russia. Pirmais, ko mēs pasniedzām, bija Maskavā, Krievijā. And so I started teaching the diabetes. Es sāku mācīt par diabētu, I thought, well, maybe I should get tested. un man likās, varbūt man jāpārbaudās. And there's a test, Un ir tāds Called pārbaudījums tests, A1C. kuru sauc A1C. It measures the chemistry of your blood for 3 to 4 months in the past. Tas izmēra jūsu asins to līmeni pēdējos 3 mēnešos. It's the most accurate test. Tas ir visprecīzākais tests. So I had mine tested. Nu, un tad es pārbaudīju And it comes back, the results. un saņēmu rezultātus. It says diabetes, Un tur bija teikts par diabētu. pre-diabetes, Tur ir rakstīts diabēts, No pirms diabēta. diabetes. Un nav diabēta. I didn't have diabetes, Man nebija diabēta, but I was right here. bet es biju tieši šeit pirms. I was this close to being pre-diabetic. Bija ļoti tuvu tam punktam, kur es biju pirms diabēta stadijā. Cause and effect scientist. Tās ir izraisa sekas un cēlonis. What should I do? Ko man vajadzēja darīt? Yeah. I wasn't walking after I ate. Es nestaigāju pēc ēdienreizēm. And so for the numbers to change, Un lai šie rādītāji mainītos, your life has to change. arī manai dzīvē bija jāmainās. So now after lunch today, Tādēļ tagad, šodien pēc pusdienām, es iešu pastaigāties. good? Mēs sekosim viņam visi, ja? Yeah. Now, any questions? I finished early. Vai jums ir kādi jautājumi? Mēs esam beiguši ātrāk patiesībā. Got about 7 minutes. Mums ir Yes, kāds sir. 7 minūtes.